Spiež gāzi, tā mašīna tā tenē. Viņš jādiem. Jā, es gaidīju, ka viņš nāc jau pie trīs punktu līnijas, visu uzreiz relkonu vai vēdrā. Zini, tā hreni viņa zini. Tev pašam ir bail no kaut kā? Es aicu sveicināt 2023. gada pirmajā VF podcasta epizodē. Rolands Mauriņš. Rudolfs Kugrēns. Es gribēju. Šajam pie mums cēmās Latvijas basketbola leģenda, varētu teikt. Kaspars Kambals. Sveiks, Kaspar. Sveiki. Sveiks, Kaspar. Pirms mēs sākam, es gribēju pateikt, ka mēs esam, protams, okay. Ozīrisā. Slavenajā Rīgas sirdī Bohemist. Restorānā Ozīris. Jā. Paldies par telpām. Zigo, mēs gribējām ievadā. Tieši pirms Ziemassvētkiem bijāt Kauņā ar boksa akadēmiju un dabujāt iekšās no lietuviešiem. Kāpēc tāds rezultāts? Nu, iekšās dabūja arī lietuviešu. Viens lietuviešu dabūja. Viens lietuviešu zaudēja. Tie pārējie vienkārši. Dabūja iekšā? Tāpēc viņi dabūja iekšā, jo cīņas bija baigi žoskās. Un, nu, tur bija cīņas, kas varēja iet uz vienu, uz otru pusi. Un, protams, ka mājās. Bet nu, ir tā, ka tur bija lietuviešu tiesneši, tas tur tādus līdzīgos izšķirtas, jā? Es varu pateikt tā, ka vispār boksā, ja tu esi pie ja tu neesi savās mājās un būs līdzīgs mačs, tu vienmēr zaudēsi tas. Tā kā home court advantage. Tur ir, tas ir, jā. Ja tas būtu noticis Latvijā, rezultāts būtu 4-1, nevis 1-4. Tur varēja tieši būt, nu, tieši otrādi būtu. Nā, mēs tikko arī redzējām, kas ar latviešu bokseru notika Polijā, kuram izrāva jostu pirms kaut kādiem pāris mēnešiem. Jā, tur baigais skandāls. Nu, tas bija diezgan liels skandāls. Bet kā bija, kā tev liekas tādiem, nu, tur neviens tāds baigi pieredzējušais nebija. Labi, lietuviešiem gan tur saprat, kad bija arī čaļi, kas ir ilgi. Kā ir tādiem, nu, nezinu, vai tu runā ar viņiem, čaļi būtībā pirmās boksa cīņas un uzreiz Kauņu Žalgiris lielākā arēna Baltijā. Tur čaļi nebija pārdeguši, 18-gadīgais izstījās, ka nebija, piemēram. Nebija neviens pārdedis, man liekas. Viņi bija tādā fokusā un varbūt tik apikuši, ka tas ir tik liels tas pasākums. Viņi bija trenējušies tur jau, kad tu izreiz, zin kā, pēc pirmā sitiena tev tur vairs nav laiks būt apjukts un domāt ne par skatītājiem, neko. Nu. Un uzvarēja 18-gadīgais, viņš grib tālāk, tur mēs tur čomiem skatījāmies šo, tur viņš grib tālāk saistīt, jo Čalis 18-gadījos diezgan, man liekas, tā žoski izskatījās. Nu, saistīt dzīvi ar boksu, vai tur nav viņam plāns, nu, nezinu. Nu, cik es saprotu, jā, tas ir Kristaps Zuša protežē. Okay. Es domāju, ja viņš negrib, tas Zucis gribēs, lai viņš boksē. Karāč viņam variantu nav, viņš boksēs. Bet viņam, kā ir vispār tie, kas piesakās tajā šovā? Viņam ir kaut kāds backgrounds? Šitiem bija, laikam. Nu, tas ir atkarīgs. Kādam ir, kādam nav, bet nu, mums nebija neviens tāds, nu, kam viņa varētu teikt, ko varētu teikt pa nopienu backgroundu, kur nopienu kaut kur boksāts. Nu, tam tur gariem bija UFC, nu, MMA, jā, viņš. Nu, labi, MMA ir bet viens. Bet tas nav boksa. Tas nav boksa, zin kā. Jā. Kā tev pašam bija, te, kad tu pārgāji no basīša uz boksu, no basīša, bija kaut kādas lietas, kas tev noderēja pašam boksā? Nu, man visvairāk noderēja tās darba spējas, tas, ko es biju iemācījies, nu, kā trenēties, tas tā attieksme, bet, nu, boks ir pilnīgi citādās sports kā basketbols. Jā, cits sako, nu, tu jau no basketbola, tev tur ir, jūs kustaties, jums tur ir reakcija. Nu jā, basketbolā tikai es vienīgais citu pa mūsu. Un es paras citu ar elkoņiem, vai ne? Tas citādāk. To boksā nevar. Tas pilnīgi citādāk. Es pats pasako līdz tagad, nu, kaut kādiem heavyweightiem vai lightweightiem. Kas ir tavs, nu, tā kā, ja tu skaties boksu mājās, kam tu sako līdz vai ne? Nē, nu, Furyam jau noteikti, Furyam. Viņš tās beigi incentēs. Viņam ar Usyk vēl būs cīņa. Tagad, tā kā, ok, jā, un ko par UFC pats domā? Kā tas vispār es ir uzsprādes? Es UFC vispār gandrīz nestos. Tas nav kaut kā, tas nav mans, nezinu. Nav nekas pret viņu, bet es vienkārši nesāku skatīties un arī baigi speciāli nesakoju. Boksam, jā, varbūt, bet UFC mazāk. Mm-hmm. Jā, Furies, laikam daudziem. Citu tiem, kas nav dzirdējuši, iesaka Furies, diviem gadiem bija Joe Rogan podcastā, iesaka noklausīties. Nu, tur dzīves stāsts ļoti. Viņam tas kombaks bija nereālais, kur viņš tur atgriezās apakai pēc tām visām, pēc tās aiziešanas. Lietotam. Tu pa savām darba spējām, tas tev ir ieaudzināts jau no bērnības, jo tu esi pie baigi daudz leģendāriem treneriem trenējies jaunībā. Treneris Eglītis, treneris Višnēvits, bija treneris Valds Valters. Tev jau bērnībā bija treniņos bija tāds, tev nebija tā kā Alenam Iversonam, kad, nu treniņš, nu tas jau tikai treniņš.
Nē, nu, man bija, es atceros, man tants stāstīja, man tants, starp citu, spēlēja TTT kādreiz leģendā komandā Zāna Grāva. Viņa stāstīja, ka es tur Jūrmalā 8 gados vai cik tur jau no rīta pamodies, hops, skrien, krosiņu tur kaut ko. Tur man, kaut, man pašam vienkārši gribējās. Man pašam gribējās, man gribējās būt labākam. Es biju dzirdējis kaut kur, kaut kādu šitādu mēram, kamēr tu guli kāds kaut kur pasaulē trenējās. Mm-hmm. Es tur cerēju, gultā gulēju kantielu cilvēm, man bija tāda viena kilogramma, es varu acīm ciet vienkārši. Vai visu nopietni, man liekas, ka tu viss esi pamodies vai tu tās ieši gulēt kaut kur kāds trenējās. Mm-hmm. Un to es paturēju visu mūžu līdz. A kā tajos laikos, kad tu sāki trenēties, nu tagad ir skaidrs, tur jaunie trenējās, viņi skatās YouTube, visu var redzēt tur no 60. Gadiem līdz 2000. Nu visi pieejams. Visi pieejams skatīties, kā tur tas trenējās, kā tas spēlē, tur var sagot. Kā tajos laikos bija no kaut kā iedvesmoties vai vienkārši, nu, tīri, ej trenējies, vai tu biji kaut kādi, nezinu, elki vai kaut kas tāds, bet uz kuriem varēja, vai tie vietējie, piemēram, bija vairāk? Nu kā, nu mums jau bija tikai tas, kas bija, nu tā... Bijusī padoma savienība, nu, kurus tur varēja skatīties. Man bija Sabonis, ko es biju redzējis. Varbūt pēc tam, ka, kad parādījās pirmie satlīti šķīvi, es tieši trāpīju uz tiem fināliem, kas spēlēja Chicago Bulls pret Phoenix Suns, kurš tas bija gads. Latvijās, kad... 90 kaut kāds. 90 gadu sākums, visticamāk, kaut kāds. Vīdus sākums. Es neatceros, kur tas bija. Tas viņi līdz 7 spēlēm, man liekas, būs uzreiz. Cilvēki, tas bija tajā pirmajā trīpītā. Nu, tajā pirmajā kaut kāds 93-94. Nu, kaut kur tā, jā. Tas pirmais trīpītis. Bet cenāk, ja saka par Saboni, tad arī bērnībā bija viens no garākajiem. Nu, tā kā, kad sāka trenēties, nē, tur arī uzreiz... Latvijā jau, jā, nu, kurš Latvijānas... es uz laiku biju garākais, zin kā, bet... Nu, jā, no viņas paņēma noteikti tas āķi metiens, tas ir no, tas bija no viņa. A kā helikopters radās? Latviešu helikopters? Latviešu helikopters radās tā, ka es aizbraucu spēlēt uz Ameriku universitātē. Un man sāka taisīt double teams, un es biju sūdīgs piespēlētājs, tā ka vienmēr visi gaidīja, kad es spēlēju, nolieku pilno driblu, un tad nāk double team, vai ne? Un es sapratu, kad es nolieku pilno driblu, visi nāk double team, zin kā, iemest ir tur grūti, atdot arī grūti, un tad es sapratu, ka jāliek tas dribls, kā nāk tas double teams, pirms vienalga, vai viņš nāk no vīdus vai no baseline, kas liek to driblu, neviens nepaspēja uzreiz, nu... Norēģēt uz to helikopteru. Bet tas nebija tāds, ko tev tur treneri teica, dari šitā, tas bija tāds, ko tu pats atkoda, kad ir jāizdara. Es varu pateikt, es atceros pirmo reizi, ka es viņu iemetu pēc Kijāns Klārks, es spēlēju UNLV, un Kijāns Klārks, jūs varbūt tādu neatcerieties, viņš spēlēja UNLV, viņš par 2 metrus, nezinu, 10, tāds stievs melnais tur. Viņš spēlēja, viņš tik NBA, viņš nospēlēja vairākas gadus, tikai neatceros, kurās tur komandās. Un viņš nenormāli augsts lecs, viņš bija tāds viegli, nu, bet viņš vienmēr nedaudz atkāpās, tur mēģināja nobuķēt, nu, es kaut kā domāju. Es domāju, ja es likšu driblu un metīju uz to pusi un kaut kā sanāca uz tā, ok. Un tas ir tagad. Un that's it, jā. Bet labi, man liekas, ka tev ir bijis savā firmas... Signature moves, jā. Kurš tev citas zinu, kad... Tev, man liekas, pašam kaut kad bija vēl story, ka tu biji kaut kur aizbraucis, kur tev atcerās, un tad šī ir tā lieta, ko atcerās. Tu saka to Latvijas helikopteru. Man bija Turcijā, jā, es jau biju karjeras beigās spēlēju. Es neatceros, kur mēs spēlējām, pret ko. Un kurā spēles beigās iznāca viens jaunais čals. Viņš tur, kambalns, tur tās skatījos, ka tu esi tāds gods par teņu spēlē. Cik, es mācījos visu laiku tavu helikopteru. Viņiem iedeva bumbu vienā uzbrukumā. Un viņš taisīja to kustību, viņš nomet garāms, no brīni būtu iemest. Tas gandrīz gribējās, lai viņš iemest, zin kā. Pretinieks vēl. Jā, nu tur spēja, zin kā, bija beigusies. Tur, labi, ja mēs pieskrievies tad koledžai. Jā. Mans tas viens jautājums par koledžu roles, tur ir sagatavojis vairāk par gadiem komandas biedriem. Mans jautājums, kā tajos laikos notika? Nu, tagad visi, kas tur, nezinu, VFA ir Zoriks, vēl citi, kas ir mācījušies koledžā, tur ir skaits, viņi jau tur brauc uz videni, uz tiem prep skūliem, vispār jo, kā tajos laikos notika latviešu nokļūšana Amerikā, jo nu, tad nebija tā, ka jau tur katru gadu 10 spēlē koledžā. Kā tad vispār tevi atrada vai tev palīdzēja tur iebīdīt, kā notika tā tikšana Amerikā? Ļoti elementāri. Tētim bija... Teiksim, biznesa partners visku, un partners visku, un Sīnā, viņš jau pateicēja, mums tur atrast kaut basketbola nomeni, ko tur uzspēlēt. Ā, un jo es tikai īstenībā... Tā šito te mikrofonu žestikulēju pārāk, stop. Salabosim. Vai es salabošu pats.
Tāpēc mums ir rezervs. Nē, viņš vienkārši konkrēt. Žestikulējot. Šitā. Labā. Viņš piesprauda vienkārši pa zemu. Un es biju spēlējis. Man liekas, tā bija izlase 16 un jaunāk. 16 un jaunāk laikam. Mēs no Latvijas mēs spēlējām Polijā. Kad izlase tajā laikā? Kaut kādā Polijā čempi. Un tur bija viens tās Čāls Rob Myers. Viņš bija no kurienes neatceros, bet viņš bija skauts. Viņš bija NBA skauts Eiropā. Mm-hmm. Un tad viņš bija... Viņam bija kaut kāda gala vai kas vai ko. Un kroči viņš teica, ka dabūs man iekšā tur Adidas ABCD nometnē. Mm-hmm. Tur, kas notiek nūdzišajā. Es jau nezināju tajā laikā, ka viņi tur viena no grūtākajām vispār, kur nevar tikt nemaz iekšā, tev jābūt tiešām labām vidusskolas spēlētājām. Un tā, kad mēs Sensi braucām, viņam tur bija ģēles Amerikā, tad Sensi pajautāja tam biznesa partneram, vienu nometu viņš sarunāja, nu, ķipa sarunāja, ko tur sarunāja, zin kā, droši vien pastījās kaut kādā, tur es nezinu, kur University of Minnesota, pieši tā te, Hoosiers, un tad vienu Viskonsīnā, jā. Un es aizbraucu uz tām nometnēm, un tur normāli uzspēlēju. Pēc pirmās, man liekas, vispār man jau tas jau Viskonsīna bija gatava jau dot jau full ride. Viņi teica, visu mēs tev gribam, kaut vai pēc diviem gadiem tā padām. No? Un tad es aizbraucu to Adidas ABCD, un Sensis tā padām tur sarunāja kaut kādiem, jo Latviju, nu, Milvukos ir tā latviešu kopiena kādreiz bija. Un tad tur pajautāju, negribiet paņemt kāds... Čali, kas grib spēlēt vidinē, un tad vienkārši randomām paši tur atradām vidusskolu, kaut kādiem latviešiem un viss. Un pēc tam jau no vidusskolas koledža. Pēc tam no vidusskolas, kad es jau sāku spēlēt, jā, kas bija uz to Adidas ABCD nometni, tad jau tur nu, redzēju plašāk. Jā. Tev jau bija mērķis tajā brīdī, kad aizbrauc uz Ameriku. Tev bija kāds mērķis, ka tu gribēji basketbolu, pieņemsim, nu, tikt NBA, spēlēt NBA vai... Vecīt, man 8 gados mērķis spēlēt basketbolu, kā tad jau sebi. Protams, tāpēc jau aizbraucu uz Ameriku, jā, tāpēc jau aizbraucu uz Ameriku. Nu, kā es spēlēju, man bija 15 gadu Latvijā, 15, man liekas, toreiz es spēlēju 15 jaunāki, 17 jaunāki, mums vēl bija tāda junior līga, 21 un jaunāki. Nē. Un tad es spēlēju, kas tur mums toreiz Domla bija vai kas. Jā, tāds bija nu, kaut kas. Nē, pat 14 gadus. Man bija pat 14, man liekas. Nu, jo es sāku spēlēt jaunākais profesionāls. 14 gados, 10 mēnešos. Bet es tur metu, man bija cerēts, ka tas 3 spēles dienā. 15 jaunāk, tur es metu 50 vidē. 17 gadījos tur es metu kaut kādu 40. Tad tur pie 21 20. Un tad vēl vakarā tu aizēji uz spēli, šo te, nu, ātri domlē, nu, kur nespēl. Es tam visu šo gribēju prasīt, pirms mēs atgriežamies pie koledža. Kāpēc tev liekas, es šo ļoti daudziem prasu? Nu, tagad sekojot līdz basketbolam runā, ka, nu, jā, šitam vēl viss ir priekšā 20 gadīgs, bet, nu, kaut kad viņš būs gatavs pieaugšam basketbolam. Jūs laikos, labi, tev 14 gadi tas vispār, bet tajos laikos 16 gadīgi, man liekas, jau bija kā... Pie lielas vīras līgas spēlēt izlasē. Kas ir tas, kas ir mainījies? Kāpēc tagad ir tik trauslāk un tu vēl 20 gados neesi gatavs veču basketbolam? Tas ir kaut kas vienkārši mūsdien, nezinu ko, trenēšana vai audzināšana, kad kādreiz varēja ātrāk ielikt tajā veču basketbolā? Džeki mīkstāk vienkārši. Tā arī ir tas, jā, okay. Jo tā neredzēs 14 gadīgi. Nu, nē, vispār. Pirms tam jau bija tā braksturīs konto, ka tur visi jaunie nāca basketbola klubās konto spēlē. Un tagad jau arī auklējās ilgāk, varbūt tas. Bet jā, par to koledžu. Kāpēc izvēlējies Vegas koledžu tiešām? Jo tev ir bijuši daudz piedāvājumu gan no UCLA, gan no citām koledžām. Kāpēc tieši Vegas bija jā, tā vieta? Jā, es vispār gribēju iet uz UCLA. Es biju vizītē UCLA. Pats toreiz koledžu treneris Herik. Jā, Heriks mani veida uz lidostu, viņš tā, nu, kā tev patīk, ko tu domā? Es saku, jā, patīk, davai, viņš saka, ok, rītā tev zvanu, lai tu saina letter of intent, tīpa, un es pamožos no rīta, un man jā tā, kas nu, pie ģimenes, pie kā es dzīvoju, tā, viņa sauc Elēna, viņa saka, oh, coach Herik just got fired from UCLA. Un es tā, fuck. Un tad man gribēja ņemt, nu, protams, ka vēl tā padām gribēja ņemt, Lavins, nu, nu tā es nezinu, tas domā, ai, kaut kas tur. Nu tikai ja paņems cits treners tur, kas. Nē, nu jā, tur labi, tur vēl dažas lietas, par ko nevar stāstīt. Okay. Kas samainījās, kas aizskāja. Because of NCAA rules, tā teikt. Tie tur ir diezgan smagie, vai ne? Un tie tur ir diezgan smagie, jā. Bet tad UNLV ienāca tur pašās beigās, anī tanī vispār tanī bildē, bet UNLV bija tā, kad
Tieši tur bija divi, kas bija pirms maniem spēlētājiem, tāds Kevins Simons, kas bija labs, un Kijans Klārks, kas arī bija potenciāli bija, nu, NBA prospekti. Un viņiem bija 10 spēles noraidījums tādī pirmajā sezonā. Un es uzreiz saprotu, ka es uzreiz sāku un spēlēšu. Un es arī sāku spēlēt pa 30 minūtēm kā freshman. Tas bija diezgan tā, wow. Plus vēl neamerikāns. Jā, jā. Jā, es skatījos, tas tika, tu biji trešais rezultīvākais komandā, man liekas, pirmajā gadā. Un ar citu vēl viens spēlētājs. Man vajadzēja uzreiz iet uz draftu, tādī gadā mēs būtu nodarīts. Par to daudz runā. Nu, par to jā, es esmu runājis. Palik pārāk ilgi, jā, palik pārāk ilgi, jā. Es tur lasīju intervijā, ka tas galvenais ir tieši tas pēdējais gads, ka, jo tur mazliet sanāk visu laiku bija augloša. Statistika bija, jā. Ceturtajā gadā bišķīt noslīdēja pa punktiņu, pa kaut ko lejā. Un, kad tikā... Trešajā gadā... Tāpēc, ka tev... treneris atnāca cits treneris, un tur sākas pa 20 minūtēm sāk dot spēlēt man apmēram. Tur kaut kādas, nu, nu aizvērās čalams šīrums. Un, jo kad, ja es būtu ar to treneri, kas bija, pēdējā gadā es būtu čēja, es būtu uz laukumu spēlējis visu. Kamēr piezīmes. Nu, vēl viens piemērs jau Šons Merijons. Jā. Viņam jau arī bija viens gads, viņš atnāca vienu gadu. Jā, atnāca vienu gadu, one and done, jā. Labi, bet tu ar Merijonu uzspēlēji klubā. Jā. Tev likās, ka tu ieraudzīji Čāli, jo nu, viņš ir slavens ar to, ka metiens. Tev likās, ka Čālis ar tādu metienu, jo viņam viņš nebija pareizākais metiens. Likās, ka tāds Čālis varbūt pēc tam NBA čempions ar šādu metienu. Nu, zini kā, tu tā baigi par to... Nedomāju, es tikai zinu, mums viņam bija iesauki visi, ja visi zina, kā iesauki Matrix, mēs viņu universitācijā, viņam kliķi bija push. Push, čipa vien mērenš, tipa sodas laikāts, pushing me, push. Un viņš to push teica tik daudz, ka viņam kliķi reāli bija push. Un ir bijis pa stāsts, kad tur kaut kāda, kas tur bija, viņa rūmētis kaut kāds, viņš atbrauc tur pēc pirmā gada NBA, tur, nu, atbrauc uz Vegas ciemos. Un viņš what's up, push? Mēs viņu visu tā saucām, what's up, push? Viņš tā, nā, man, I am push, I'm Matrix. Matrix, tipa. Es man Matrix labāk, laikam. Bet cik tulu tad tas NBA tev īsti bija? Bija kaut kur tāds, nu, kad nu, tūlīt būs un tūlīt, jau, nu, pēc, piemēram, pēc tā trešā gada nebija doma, kad, nu, arī, kaut arī pēc trešā, arī, kāds... Nu, uz kaut kādiem kempiem jau tu brauci, droši vien, uz kaut kādiem nometnēm. Jā, bet es braucu. Bet tur bija problēma, tas pēdējais gads, tur bija problēma, mums bija ESPN spēle. Un mēs bijām atbrauši no kaut kāds viens cits spēles, kur mēs vinējām. Un tad treneris kaut ko tur... O, čip, ejiet visu uz klasi, nu, zin kā, nu, paspējiet tur kādām pēdējām tur klasēm tikt, kas tur jāaiziet uz skolu. Un es tikai, nu, ko es kādas vēl klases iešu mājās pagulēt, aizgājās pagulēt, tur vēl vienu. Un atnāca treniņu, mums bija tur spēle aiznākušā dienā atkal, un viņi saka, kā tu nebija ķipu skolā, tu tur, nu, nesāks starts piecinīkā. Tā ir tā nacionāla televīzija. Jā, bet tas jau nekas domā, nu, labi, es, nu, tur pāris minūtes, tā kā sots tikai nesāks. Mm-hmm. Paiet pirmā, ceturtaļa, tur otrā, half times, un kaut kāda trešā vidū viņš jau ķipa nāca spēlēt, a man... 18 punktu vidē ir spēlē, saprot, 18,5 vai kaut kādā tādī. Dabu, man izpisīs statistiski, tā es neiešu laukumā. Neuzgāju vispār laukumā. Vai tev bija aģents tajā brīdī? Vispār jau, kad... Un nedrīkst vispār būt aģentam, jā. Koledžā. Koledžā. Tagad jau gan laikam, cik es saprotu visiem. Nu, nu bija, protams, cilvēki, ko varēja būt komunikācija, bet kāda aģents, kā tāds nebija. Tā kā treneris bija ļoti atkarīgs no tā, pie kāda treneris tieca. Nē, nu, katram spēlētājam jau bija, nu, ka tev rekrūtē, ir tas asistents viens, kas ir tavējais asistents. No, kas palīdz arī. Jā, jā, nu, kas tev palīdz tur vienmēr, ķipa. Un tas man tur vienmēr palīdzēja, bet šito treneru mēs, tāds Max Good bija, jā. Tas bija tajā pēdējā gadā. Jā, jā. Es gribu prasīt par... to koledžu vēl visiem ir Las Vegas koledžē. Tur taču ir cilvēki, ja mēs par viņu nav gluži tur blakus Cēzara kazīna un visam pārējiem. Kur atrodas tā kā geogrāfiski tas universitāte Las Vegas? Vai tas nu, ir tur diezgan centrā? Būtībā viņā var ar kājām aiziet. Vajag. Mūsu, ja iziet, ja, tagad tu tās pateikšu konkrēti, nu, Hard Rock točne ir. Uz Hard Rock es dzīvu, nu, bija Hard Rock. Hard Rock Hotel,
Man ir dzīvo kompleks un varbūt te... Var aiziet ar kājām. No, es gāju no citai, nu, no skolas, skola ar kājām, nu, tur 5-10 minūtes. Iziet pastaigā suni un gar visiem noiet. Es teču, bet prasītāk, tas tā jauniem basketbolu. Neviens nestaigā, tas ir karsts. Nē, bet es nesit tādu, nav tās, nu, tie blakus lietas, kad tur, jā, viens ir blakām lielākā, nu, metropola, kur notiek izklaidu visu dzīvi, bet tev ir jākoncentrējās basītim un visam tam pārējiem. Tas nav kaut kāds tāds, kas, nu, vēlniņš, kas sevišķi pleca, aiziet tur, nevis aiziet, nezinu, pievērsties basketbolam, tādam jaunam čalim Las Vegasa no Latvijas, no Jelgavas un Rīgas. Es nezinu, tāpēc, ka es jau... Nu, mans moments, es jau gairīju to basīt, man jau bija, nu... Bet bija čaļi komandā, kuriem tas varbūt kaut kādā veidā patraucē, kuriem patika? Tu zini, ja kādam patraucēs, es nezinu, tur... Vispār? Mazais bārs, tur, es nezinu, tur ropažos. Arī patraucē. Vai, zin kā... Kondaika, vai nepatraucēs Vegasā, nu, man tas netraucēja, liekas. Jā, nu, būtībā, ja tev ir te... Ja tev ir viegli no tā mērķa nobīt, nu jā, tad palīdzēs tiešām arī Klondaika. Nu jā, labi. Pēc koledžas mēs, nu, tad nāca Efes. Jā. Un saki, vai Turcija bija tā kā mīlestība ar pirmo acu uzmetiem tā Turcija, vai nē? Es atceros pirmais, kad mēs braucām Latvijas izlases spēlē tieši pirms es jau biju. 2001. Gadā, pareizi. Jā, un mēs braucām no Ankaras tās lidostas ārprāts, šausmas, tur tās... Tur tās lidos aizbraukt līdz centram, tur bija viss tās. Viņi saucās tādī laikā Gečekondu. Gečekondu nozīmē uztaisītas naktas laikā. Jo, nu, tādas būdiņas tur no ķieģļiem, ko, nu, nabagie tur kaut kādi, tur, kas sacēluši. Un viss tā kā, nu, tā kā slams iztās vienkārši un visā garumā. Gar to būtībā tur ir miskas, tipa, gar tie lielo ceļu. Tagad viņi baigi forši uztaisījuši tur visi savu, nu, jo Ankara tomēr galvaspilsēta. Bet tad man tā likās, tā Turcija bija tāda netīra tur, bet viss tur ir, es domāju, fuck, es atbraucu spēlēt Eiropā uz šeieni, spēlēt nu, uz kaut kādām, tur kaut kādā tur vēl zālē, kaut kur, kaut kādā tur pilsētā, zin kā, es domāju, bija Spānija, Itālija, tur, zin kā, tur gribas spēlēt. Kāds bija tāds basīts atšķīrās daudz? Turcijā. Nu, vispār, kad tu no koledžas pārnāci uz profesionālo basītu, Efes jau ir Eirolīgas komanda tajā brīdī. Nu, tā kā viss tev, viss pretī, visi lielākie vārdi Eirolīgas nāk pretī. Nu, tas bija tāda baiga atšķirība jūtam tev personīgi? Es nezinu, man uzreiz, man jau bija viss skaidrs. Nu. Kas jādara? Kas jādara. Jāmēģina iemest pēc vairākas iespējas punktu un vinnēja spēles. Es tev gribēju par šito Eiro vēl paprasīt un to atgriežoties mazliet pie NBA. Varētu būt, ka nu, jo mūsdienās tomēr vēl vairāk pēc tam notiek arī tā rotācija, ka, jo tagad jau Amerika, man liekas, diezgan respektē arī Eiropas basīti, un ja tu uzreiz netiec NBA, bet tu, jo tu spēlēji lieliski Eirolīgā, un tādi cilvēki pēc tam tiek paņemt apakaļ uz NBA, bet tajā laikā, cik es tā painteresēs, tāda kustība notika ļoti maz. Nu, kad, tad bija tā, kad Amerika to Eiropas basīt kaut kas tur overseas apmēram. Nē, nu, tā bija, bet man arī bija iespēja pēc otrā gada Efes Pilsena vai spēlētas neatsies, kas tā bija kaut kāda tikt rosterā Timberwolves laikam vai parakstītas diviem gadiem Real Madridas. Tad, fuck that, es esmu Real Madrid. Nu, jo tur es būšu, nu, tur es būšu superstārs, es aizbraukšu tur un atklā man no visas no sākuma. Mm-hmm. Zin kā tad tie... Šie divi gadus es varbūt nospēlējis ne par ko, tipa, nu, tagad. Jā. Real Madrid tas ir tā kā, nu, piemēram, pirmajā formulā Ferrari, visi grib braukt Ferrari, Futenē arī Real Madrid basīti, arī bija tāds, oh, ja piedāvā Reāls, nu. Nu, es, come on, es aizbraucu uz Real Madrid pirmajā nedēļā, kad es tur esmu, tā kā viņiem tur ir mīdie dēji, tur ir vesels, tā kā tur pasākums, tur no katras komandas tur brauc viens spēlētājs, tur ir, nu, visādas intervijas, kaut kāds tur izlozes, kaut kas, nu, tas ir, nu, big time. Pilnībā big time. Kaut kāds Ziemassvētku eglītes kopā ar futbolistiem sanāca svinēt? Jā, mums bija pa Ziemassvētku eglītes, pēc tam es braucu šitot Eivas slimnīcas, man priekšā sēdēja Zidāns, blakus Resnājs Ronaldo. Un viņš mīgi visu laiku cieta, viņam visu laiku telefonu zvanīja, man tā besīja. Un es viņam saku, Veci, tu vari izslēgt savu telefonu? Un šaizmītis, cip, tur šitā tēmēr būsiņā uz plēcas, saka, vari izslēgt telefonu, viņš vispār anglisks nesmēr. Nu, uzdienās viņi bišķi iemācījušies tie futbols stāri. Arī ļoti. Nu, labi, nu, tagad, piemēram,
superstāri zina bišķi pensiju. Nē, bet šogad arī izrādās, ka, kad Argentīna uzvarēja pasaules kausu, kāpēc intervēja tieši Vārdsargu Martinezu, un es aizmirsu vēl kaut ko, bet pirms neintervēja Messi, jo pēc pasaules kausa izvēlējās tos divus Argentīnus, kas nu, salīdzinoši var vairāk kā vienu teikumu. Nu labi, Cristiano Ronaldo arī jau vēl nesen arī mūcijās. Jā, jau vairāk viņš vēl spēlēs Manchesterā. Nu tā, bet Messi, kurš ir spēlējis tur Spāniju, Franciju, viņam tur tā angļu valoda absolūti nav bijusi svarīga dzīvē. Casemiro, es ātri tādā, viņš tagad tāds aizbraucis Brazīles uz Manchesteru spēlēt, jo viņš teica, ka viņam besīja, ka viņa mazie bērni, zina, spēlē visādas datorspēles, māka angļu valodu. Viņš teica, es nu, tā kā nesaprotu, ko viņa mājās tur ar datoru runā, tāpēc viņš izvēlējās aizbraukt tagad spēlēt Anglijā, lai iemācītos angļu valodu un varētu komunicēt labāk ar saviem bērniem. Tā kā tas vēl joprojām tur notiek. Bet kā tā visa facility Real Madrid, jo šobrīd runājot, ka Real Madrid, Barcelona un tie, kas ir lielie sporta klubi, nu, Eurolīgas lielākie, baigi neatšķirās viss, kas ir gan tas training facility, gan vispārējais, nemazam, nav baigi zemākā līmenī kā NBA klubiem. Kā tur tajos laikos arī viss bija, nu, tā kā savs treniņu laukums, arē, nu, viss tādā perfektā. Tanī laikā, starp citu, zāle nebija tik liela. Nē, nu, viņa bija liela, bet ne tik liela, ne viņa bija pilna vienmēr. Bet tā zāle bija tur pat, kur arī mēs trenējāmies. Mm-hmm. Nebija tā tur atsevišķi savā zāle treniņa? Nē, nu tā bija mūsu zāle, tur bet... mēs trenējāmies un spēlējām. Tur nebija tā, ka kāds cits tur nāca, mm-hmm. Tā bija mūsu zāle. Tā bija mūsu zāle, tur bija mūsu ģērbtuvas, mūsu... Nu, tur viss bija, bet tā kā es aizgāju kaut kad vēlāk, viņi uzstāv vispār atsevišķi kaut kādu nu, jaunu kompleksu. Jā. Vizink centrs vai kaut kāds. Tam jā. Reāli piedāvājumu nosēdēt tas, ka tu 41 punktu iežarī pret Barcelonu tieši? Tas bija vecīt, bija tā, ka es iemetu 41 punktu, un pēc nedēļas man aģents jau pateica, jo ir gan... Tieši reāls, jā? Ir gan Madrid. Nostrādāju. Jā, jaunie basketbols tagad šiemet taču vienu punktu, un jums viss būs kārtībā. Un soliņu vairs neturēs. Un tad pēc tam tev bija arī Fenerbahče? Es būtu iemēcis 60 un spēlēja man dot bumbu, jo pastēties pēdējos divus overtājumus, gan vispār nepieskārus pie bumbas. Es metu tur kaut kādu nereāli 70% no laukuma. Vajadzīja iemēt 60 un vienkārši nedēļ bumbu. Bet tas basīts jau bija, nu, pa lielam te FSA būvēts uz pick and roll jums, ka jūs tur spēlējat, vai bija amerikāņu saspēlnieks bija? Marks Brauns. Jā, Marks Brauns, un jūs tur divi tā arī... Nē, nu tur nu, treneris bija tā, pieņemsim, kad es biju laukumā, man trīsais pārskrēja pār laukumā un neiedeva bumbu, treneris cerēs, ej, apstādinās, paņem time out, ej. Tā, ka viņš laukumā, viņam ir jādod bumbu, tāpēc viņš šeit ir, un man arī deva bumbu. Un... Vienmēr spēles beigās bija ļoti elementāri. Markus Brauns, mēs spēlējām, Markus Brauns nāca no manas puses, vai uzreiz metī. Nu, mēs spēlējām divi tā būtībā. Un viss. Ar ko labāk spēlēt, kā saspēles vadītāji, ar Markus Brauns vai ar Raimundu Miglinieku? Nu, Raimundu Miglinieku noteikti, jo Markus Brauns ir vairāk... Nu, gribēja arī. Uzbrūkt, jā. Mm-hmm. Bet nu, ar viņu mēs kopā uztaisījām tādu tandēmu. Un... Mm-hmm. Bet reālā, cik es esmu lasījis un taisījis to maizdaru par tevim, tik labi negāja gan, vai ne? O, tāpēc, kad reālā tur heitoties Spāņas, pēc nedēļas par manim nemaz nesveicinājās. Bet kā spēlētāji vai? Kā spēlētāji, vienkārši uz laukumu tur kaut ko, why you don't give me pass, es saku vecīt, bet you have double teams, saku, nu, kamēr nav triple teams, tamēr toču to nedošu, vai ne? Bet saku, kā es saku, vienā momentā, es saku, paņem statistiku, pasties, kāds tevi procents no 3 punktu metiena vai no 2 punktu, un kāds man, cik siemat, cik tu gribi, lai es tevi izmet, ka man bumbi ir tur čudne zem groza, tas, ka tur šitas te Alfonso Reyes vai kā tur Alonso nevar no apakšas siemest tālāk kā 2 metriem, es varu, zin, kā es āķi metru no... Soda līnijas, man bija, nu, kāda svarpība, cik tie cilvēki. Bet tur to visu laiku tajā reālā tā bija, kad bija tā stīvēšanās ar tiem spāņu basketbolistiem? Kaut kādā, nu, es viņiem vispār nerunāju. Es atnācu no rīta uz zāli, es runāju ar to Elmeru Bennetu, tur bija Antonio Focis, ar Focis runāju, ar šitā te, kas tur vēl bija, Patricks Burks, yeah. Mario Stojič, visi četriem cilvēkiem runāja komandā. Un Herreras runāja kapteini arī. Ar to varēja. Ar to varēja runāt, jā, tur visi bija pāriem. A ko tu tā kā komandai dara, kad komanda ir tādās, nu, no, nomednētas? Nu, jūs vinējāt kaut ko tajā gadā? Tanī gadā mēs zaudējām play-offos Estudiantes. Spānijas play-offos? Jā, kas ir? Sāks, jā.
Bet pēc tam Estudiants tika līdz fināliem un zaudēja tur Barcelonai knapi. Nu, mēs bijām, kā saka, right there. Nu, varēja būt. Un... Nu, priekš reāli jau tā ir izgāšanās. Priekš right reāli tā jau. Bija izgāšanās, jā. Mēs arī padirsām tanī gadā. Mums bija tanī ULEP kausā vai jā, finālā. Jā, arī. A, jā, jūs tad, ja mēs Real Madrid tad nespēlēja pat Eirolīgā, jūs bijāt ULEP kausā. Jā. Pareizi. Tas arī tā interesanti. Mēs finālā zaudējām, jā. Un toreiz tur vajadzēja tikt top 2. Nu, tur bija bišķi kaut kāda, man liekas, tā sistēma bija kaut kāda citādāka. Jā, bija. Tur tev vajadzēja būt vinēt savu līgu, tur vēl nesko, lai vispār tiktu Eirolīgā. Tur. Toreiz nebija kā ar tagad, Madrids Real var arī palikt pēdējā vietā, ja nu kaut kas kādreiz. Protams. Tā, ka Eiro viņiem ir tā zelta kārta komandām uz Eirolīgu. Jā, tā nebija toreiz. Jā. Tev katru gadu tas bija čudnē. Jā, nu, man liekas, ka tagad gan tas ir pareizāk. Nu, protams, Eiropiets protams. Tirgu, viņam vajag mani, protams, viņam protams, protams. Nē, bet tas nav lūdzu, ka viņi grib no Anglijas dabūt. Nē, Londona jau tagad spēlē Eiropas kausā. Ir skaidrs, ka 3-4 gadu laikā Eirolīgā būs Parīze un Londona, kas ir, viņiem tas ir vajadzīgi. Tāpēc Rīgai nespīd. Mēs neesam tajā viņi. Un Dubai būšot, nu, iespējams. Protams, ka būs. Nē, nu. 100 punkti. Nu, nē, bet zina, Dubai, tas ir, Dubai grib maksāt 3 reizes vairāk. Emirates Airlines grib maksāt 3 reizes vairāk nekā Turkish Airlines. Bet vienīgais, nu, kā būtu ģenerāls sponsors, bet viņi teica, ka vienīgais mēs to darīsim, ja Dubajā būs Eirolīgas komanda. Un tad mēs, nu, tas viss, zinot, kāda tur ir nauda, tas viss var notikt. Nu, man... Viņi nopirks, viņiem viņi ko viņi grib. Ja viņi grib, tad viņi nopirks, ja grib. Pēc tam bija Kazaņa, vai ne? Jā. Es par Kazaņu gribu pajautāt, jo, nu, cik es mēs tagad, es neatceros, varbūt tad bija savādāk par Krievijā, kā skatās basketbolu. Ja tomēr Turcijā fāni, tur savējie fāni, forši pretinieki fāni var spļaut virsū, tāpēc tās Spānijā ir pilns, tad tomēr, ja skatās, Krievijā tajā basītī nu, nav tik daudz tie skatītāji, tev bija bijis koledža, Turcija, Spānija, un tad pēkšņi nonāk Krievijā, nebija tāds sajūta, ka tur nu, neviena neinteresē tas basketbols, jo salazinoši nu, krietni mazāk nāk skatītāji. Dzini, gluži tā nebija, tāpēc, kad Munšanī, Tetanī, basketholā, nu, Kazaņā, kad bija kaut kāds tur labi bija kaut kāds sūdīgs tur krievu komanda nenāca, bet mums tā zāle bija pilna. Bija pilna, jā. Jā, mums tā zāle cilvēku nā, viņam tas basketbols bija kaut kā promotēts pareizi un cilvēkiem, no. Un labi, tad jau es, kad es parādījos, tur Šumāns Vilms parādījies, mēs jau atkal tur. Nu bija super. Bija kolorīts. Bija kolorīts, tur zin kā tur. Kolorīts cilvēks patīk skatīties. No, un cilvēki, jā, tas nevienmēr zin kā cilvēks skatās, ka O, pēkšņi šogad cilvēku vairs nenāk. Nu, ir atkarīgs no komandas. Nav tikai, protams, ir un tīpaši tādās tanī laikā bijušās Padomju Savienības republikās bija atkarīgs no komandas. Vai cilvēki nāca vai nē. Tur nu, nav tie fani, kad mēs esam uzticīgi. Jā. Nu, tagad varbūt tā kultūra ir mainījusies, protams, bet tad bija tā, ka... Ja, nu, man liekas, ja ka nav mainījusies. Uzmēr Latvijā, man liekas, vēl joprojām nu, ir ļoti, ka mēs nebūsim tur, kā sākt, true tik and tin. Tā kā, ja ir tin, tad, nu, tad spēlē, nu. Gaidam atpakaļ, ka būs labie gadi. Nu, tā, man liekas, demžēl ir. Jo nav varbūt tās tradīcijas tik ilgas. Es ne... Nu, tas ir mans tāds minējums, ka salīdzinoši visu vēl veidojās. Ja Real Madrid ir cik gadus, nu, tad viņi vienmēr fanos. Bet dzīvošana Kazaņā arī nav Las Vegas. Dzīvošana Kazaņā. Kazaņā bija dzīvošana interesanta. Man patik. Patik? Man patik. Man bija... Nekā es aizbraucu uz Kazaņu, es domāju, jāņem šoferis. Šoferis maksā štuku, šoferis miesargs ar pistolu maksā štuku 400. Tā, un tokoja. Štuku 400 ņēma, zin kā, ņēma to šoferi miesargu. Un tad jau es jau tā vēl nebija aizdomājies. Un tad jau tur bija apmēram tā, trejas klubu tev tur, tu jau redzi, tur ķipas, tur čaļi nāk. Pienāk tādu, nu, tu redzi, nu, brāt, Vācija nāk klāt, viņi tā... Viņš strādā, tev strādā, jā, vai šotiņas, kā, nu, uzreiz, tu vai no ar vieniem, vai no otriem. Tu, es tur varu, man tur viņš piemēram, kad brauc uz restorānu, jā, viņš pieveda nevis, piemēram, te trotuvārs un te ir pakāpienu. Viņš uzbrauc pie trotuvāra, uz trotuvāru, tā, lai man pirmais solis uz pakāpienu. Es viņam jautāju, ka pēc, tur, nu, tu vari tur piestādies, viņš saka, nu, kā, lai tev nav sniegā jākāpienu.
Normāli. Šitā bolta akšējām lūdzu klausēties. Ja? Nu, jā, katrā klubā savas nienas atcerās, vienai dzirdēju vērķumus par hausu, kas bija tāds tās, ka Unixā viņiem pašiem ziemas riepu, kamēram mašīnām jāmaina bija. Nu, piemēram, Wi-Fi iedam, nu, mēs iedam mašīnu spēlētājiem, un tur bija tā, ja tev mašīnā, nu, ziemas riepu, tā, nu, vien, pats maini, tur pats dara visu. Es nezinu, man bija tā, ka es dabūju šitā te... Tur ir tāds, nu, Bagačovskas prezidents, vai ne? Šis ir tas, ko tu man liek gribēji jautāt. Un es dabūju viņu mašīnu, viņu krūzeru man iedēva. Viņš par iedēva. Ko? Par ko? Nu, man bija kontakt ar akcijas, ka man vajag džīpa visās. Nu, tas bija akcijas, ka man jābrauc ar džīpu. Jo ar FS sākot? Jā, ar FS sākot uzreiz. Man bija normāls aģents, uzreiz bija... Noslēgums, tas bija kaut kāds Eiropietis, Amerikāni, no aģents. Tur šeit nevietējis. Amerikāns, jā, tāds Warrens Lageri, starp citu, viņš ļoti, viņš bija no, viens no pirmiem vispār Eiropā amerikāņiem, nu, no aģentiem, tad viņam bija NBA pārsvarā, viņam bija menedžeri, jau tajā laikā spēlētāji, nē, menedžeri un GM, un tad viņš strādāja tur ar, nu, ar attiecīgi dažādiem citiem tur no Eiropas. Mm. Un, jā, un viņš reiz jābūt džipam, es aizbraucu uz Kazaņu, man ir iedod kaut kādu tur Volvo ķipā, bet, nu, kožu rožu puļam jau tur viss sādes, tur viss, zin kā, luksus, tur ķipa, nu, lielākais neatceros, kas varēs, es tā man nedara, man vajag džipu. Un tad prezidents ienā, mēs jāspēlē kaut pirmā spēle vai otrā sezonas, mums jāspēlē mājās, mums jāspēlē pret Dinamo, Maskavs, nu, tanī laikā. Jā, kādreiz... Tur bija, tas bija tas gads, kad tur bija sagrūts arī, mm-hmm. Pits, tur, nu, tur spēlēja. Nu, viņi bija tādi īsi laiki, bet to laika viņi bija ļoti skoši. Tur, jā, tur Lavrinovičs spēlēja, mm-hmm. Tur, kas tur, nu, tur bija, viss tur bija čotka. Un viņš saka, šodien jāspēlē Dinamo, ja tu nospēlēsi labi, mēs vienīsim, pēc tu var ņemt manu mašīnu. To džīpa, jā. Jā, es tur iemetu 20 punktus, ko mēs tur vienījām, ienācis pēc spēles, viņam arī bija tāds, visiem būs ekstra bonus, tur jau bonus jau kontrakstā rakstīts, viņi vēl ekstra bonus. Viņš runā, kā Kaspar, nekas paslēgs. Es tā, paldies. Kas bija, kas tā bija mašīna? No, tas bija tas lielais krūzers, kaut kā nevis mazais, nu, Land Cruisers, nu, lielais džips. Bet, protams, tas bija vienīgais tādā krāsā pa visu Kazaņu ar tiem numuriem. Tumši zaļā krāsā. Un, protams, kad es braucu tur mēnesi stāvēju šitā tēsā. Tas bija Nacionālās bankas, Nacionālās Tatarstāns, Nacionālās bankas prezidents. Un mūsu spēlēm Tatarstāns prezidents, viņi kopā vienmēr sēdēja tādī loģā, skatījās spēles. Un viņi kaimiņos dzīvoja. Nu, tur... Es noslīdzināju to čipu, vai ne? Nu, noslīdzināju gan, jā. Tu vari pastāstīt par to, bija šī kāds atgadījās? Atgadījās diezgan netīši. Jo tas neatgadās ar kuru kā. Jā. Kurš kāds arī nebrauc ar prezidenta mašīnu. Nu, reiz, nu, ļoti elementāri. Tu esi bijis Kazaņā? Jā, es esmu bijis Kazaņā. Nu, elementāri. Tu zini centrā, ja tās divas. Kur upīti pa vidus ir iedomāties, tikai necums, vai tā Kazaņa ir tāda upīti, jā, un tur iet vienā vietā. Jā, un mik pa laikam ir tāda. Kaut... Tilti, kur pārbraukt. Jā. Nu, neko. Nu, mēs, ka citreiz tur... Vienīgais laiks bija, kad bija kaut kāda tur sastrēguma, bija no rīta, no rīta tur savam abām joslām. Un tad parasti mans šoferis vienkārši hop brauc uz trotuvāru, pīpināja visiem cilvēku gājumā, un mēs braucām pa trotuvāru garām visiem, nu? Kā, nu? Nu, Latvijā neredzēs, bet Krievijā laikam redzēs. Ar to mašīnu, un tā, nu, tas bija tā pieņemta, nu, mm-hmm. Tas bija pieņemta tāda lieta. Nu, neko, un vienu dienu es braucu uz treniņu, un stadionā tieši treniņš no rīta, un es biju pateicis šoferim, man tikai viens treniņš, saka, davai tu paliec mājās, nebrauc, es pats tur aizbraukšu, zin, kā. Un uzbraucu uz trotuāru, braucu tur, nobraucu zemē, un sapratu, blin, man vajadzēja braukt vēl tālāk, zin, kā. Un tas braucu apakaļ uz tā trotuāru, tur bija, visur bija šitāda apmāla, tur bija kaut kāda augstā, nu, tāda rītīga augstā, es tie vienu uzbraucu. Spiež gāzi un tā mašīna slīd tā uz priekšu, viņa stumjās, no viņa neiet augšā. Un tā, ja es palaidīšu vaļā, viņa un uzsitīsies tā, nu, priekšā mašīna, es kaut kā spied to gāzi, un ritenis bija pagājis nost, viņš kā atstās uz ritenis gāzi, nu, grīdā tā mašīna šitā te. Labi, ka viņš ir, nu, viņa sagriezās šitā te, un es taisno caur tā metālu Marjā lejā, jā, kaut kāds divas cilvēki, nu, tur cilvēkiem arī ir sāniem es uzsits, bet, nu, Kroči, visiem bija viss ok, tos jau policijas reizes savāc, nemaz ātrā paliecīts, ja viņi mašīnās. Nu, neko tā mašīna,
Hops, uzzinies, izlaic pa lūku, sēdējis lūku, atceros, vēl sēžas tās mašīnas uz jumta, viņi tā pelda pāri un lēnām grīmas. Es domāju, bļēd, what the fuck. Kas a mašīna pēc tam nelieto? Mašīna pēc tam nelieto. Ne, viņa aizpildēja uz otrajā pusē, es novecu pārlecu pāri un uzkāpu augšā otrā krasā un es tā stāvu. Man kājās ir tādas velveta bikses, velveta treniņtērps, kaut kāds dry fit krēklis, tikko pirmās siltās dienas. Gucci sāles brīles tur. Es stāvu tur, pienāk kaut kāds džeks, un viņš tā nestās uz manīm īsti. Viņš tā, tu zini, vai tur mašīnā kāds ir palicis? Nezinu. Es nezinu, ka mēs palicis, nezinu. Bet jā. Nu, pēc tam bija Volvo jābrauc. Pēc tam iedevu kaut kādu citu džīpu, bet nu, nebija vairs. Bet tas prezidents nebija, viņš super dusmīgs, jā? Karāči, nu es tur stāvu, tur skatos kādā mašīna sliks, paļauju vienam čalam, lai pazniegtu. Man vērtu, bet viņš neiet, viņš ir slapš. Jā. Es izņemu karti, ielieku, pazinu treneriem, saku, es tevi iebraucu bulkā, var man atbalt pakaļ? Kas ir palīgālais, kādu huintu runāju? Es saku, nē, es tikko mašīnu noslīcināju bulkā. A tā zāle 5 minūtes, 5 minūtēm hop, uzreiz mani mašīnā iekšā. Mēs braucam, viņš ved man mājās, telefons zvan, un dzirdu viņu lamā. Nu, tad prezidents kā tev viss labi, nesaries, saku, nē, viņš saka, tā, klausies, tagad tev, es tev dodu šodien brīvdienu, ja, tev vakarā var neien, saku, aizvien mājās, obligāti iedzer 200 gramu šnabu un ieej pirtī, zin kā, lai viss kārtībā, lai. A, tad jau, viss kārtībā, jā. Viss kārtībā. Jā, es aizbraucu mājās. Es brīvdienu vēl beigās dabu. Vēl brīvdienu beigās, jā. Ok, jā, beigās tas, jā. Pēc tam ir Fenerbahče, un es gribēju prasīt, kā ir Turcijā skatās uz to, kad no Efes vēl pirms pāris gadiem aiziet uz Fenerbahče. Tur nebija kaut kāds, tur, nezinu, no Efes faniem nāiec? Būtu, piemēram, Fenerbahče un Galatasaray okay. Vai Fenerbahče un tur, es nezinu, Bešiktaš. Nu, kur ir tāda lielāka? Jā. Bet tu tās tradīcijas ir garākas vienkārši, vai, jo FS bija jauns klubs. Tie ir rival klubi, zin kā. Nu. Plus viņiem ir arī, tiem klubiem ir arī jau rival gan no futbola, gan no basketbola. Jā. FS ir tikai. FS ir salīdzinoši prekš Turcijas mums jaunas. Ja FS spēlē ar Fenerbahči vai Fenerbahči FS, ok, tā ir spēle, bet ja spēlē Galatasaray ar Fenerbahči, tas jau ir derbi. Nu jā. Kā bija atšķīrās nu, Fenerbahči un FS? Bija milzīga atšķirības ar klubiem. Fan, tu brauc izbraukumu spēlēs un pilna zāle ar taviem faniem. Tā. FS nā, tas nav, vai ne? Nu, toreiz mēs braucām ar FS kaut kur spēlēt, tur kaut kādu, tur, nezinu, Lievā komanda pieņem. Nu, nevis Lievā. Jā, tur apakšgala komanda kaut kādā, tur Hrenviņ, zin, kaut kādā mazā pilsētā. Nu, nebija interesanti. Bet, bija jā. Grūti saņemties. A Fenerbahči tu iet, tur tāpatām 3000 žāli kaut kāda mazā, tur 2500 viss zeltena zilā krāsā, jau pirms spēles, zin kā, un tā, nice. Ja mēs skatāmies, piemēram, šitos visus lielos klubus, tad kurā tev pašam bija vispatīkamāk un ērtāk gan spēlēt, gan dzīvot? Nu, vislabākās atmiņas, no kura tev ir, no kuras vietas. Vai tas bija Fenerbahči? Man tas bija vispār Turcijā. Pēc tam, jā, jo pēc tam tā, nu, tā kā saka, palika tā valsts tuva, daudz cilvēku tur bija tu un daudz. Bet tu jau arī vēl pēc tam tur spēlējies? Es spēlējies kopā 8 gadus Turcijā. Jā. Tur tā, skaries, tā mīlestība ar laiku izveidojas par Turciju. Jā, aizmirsās tie slēmi. Viņi sakārto. Saproti? Cilvēki, tā kā es spēlēju Turcijā, tad Istanbulā mums bija viens kaut kā divi shopping mall, vispār liela tāda, tā kā, nu, eiropiska, tā teikt, nu, bija grūti atrast restorānus, kur paēst, tur, nu, tā, lai nebūtu tikai tas turciskais tāds. Tirvs. Jā, bet tagad aizbrauc uz Istanbulu, wow, nu, visur jau tas mainījās. Tavā laikā, jo mēs intervējām kaut kad pagājušajā sezonā Žani Pēneri, viņš stāstīja, viņš spēlēja Daruša Faka Turcijā, jūs laikā arī bija tā, ka nu, Stambulē, cilvēks saprast, tik milzīgi Žanis teica, ka, ja piemēram, ir jāspēlē par citu Stambuls klubu, kas ir otrā pilsētas galā, tā patās bija kā izbraukuma spēle, kad viņi brauca iepriekšējā vakarā un palika viesnīcā, kas ir, piemēram, pretī Fenera arēnai. Nu, jo tā pilsēta ir tik milzīga, viņi tur otrā, jūs galā ar tas laikā bija jo tā, ka tā Stambula bija tā, ka arī... Kā... Tanī laikā FS pilsēna, nu, vienīgā, pret ko mums vajadzēja, varbūt, nakti pirms palikt bija pret Ulkeru, bet Ulkeras īstenībā viņš bija mūsu pusē, mēs nekad, mēs varbūt braucām
bija tā, ka, piemēram, par tūkeri spēlējām, mēs no rīta braucam uz metienu treniņu, pēc tam visi braucam uz viesnīcu, uz sapulci. Nu jā, nevis pa mājām. Atpūsties, jā, bet naktī mēs vienmēr palikām mājās, jo mēs visi tur, nu, būtībā bija skaidrs, kad, nu, kad mēs vinēsim. Nu, tur, protams, Turcijas čempija. Čempija vinēsim, nu, vajadzēja vinēt. Mm-hmm. Nu, nu, protams, finālā vienmēr droši vien spēlēja ar to FS Ulker. Tā kā mums... Nu, tas nekas nav mainījies. Jā. Jā. Tas ir interesanti, jo cik tur it kā tie klubi paliek bagātāk, bet fināls tāpat tur tādā ziņā nekas nemainās Turcijā. Man personīgi, jā, vispār, ka es sāku pa citu lietu tagad bija šī. Es sāku basīt sakot līdz, kas bija sīkāks. Es atceros, ka Ampi spēlē Fenerā. Tas man ir tas skats un baisi izskatījies, ja godīgi, ar visu skūtu un galvu tāds milzīgs. Un, es vēl pajautāt, tev pašam ir bijis... Sevis bail, ka pastos nekļu spoguli, jā, cilvēt. Tā bija ilga ar to asiņai no sevis, ir tās no Ulker. Jā, ir tā, tieši tā, tā ko tu domā, jā, ar to asiņai no sevis, tā bilda skatītāji var... Jā, tas bija Efesā, jā? Tā bilda Efesā, jā. Kad man galvas tā, ka es atceros vēl Marka Nādo, mēs spēlējām Itālijā. Teikšu, viņš tā stizlis. Nu, pārsā visi jau lielie bija neraudz stizlis. Kaut kuru vairāk vai mazāk. Tad, nu. Tagad tas ir mainījies? Nu, tā. Nu, jā. Nu, labi. Tā, nu, jo tas, nu, jā. Nu, maz ir tāda, kā centi spēlē tā vairāk vispār. Bet viņš noķer to bumu, jā, kā bumu ar elkonu. Man, bet tā stulbi galīgi. Es saku, jo bija čaļa, ko mēs spēlējām. Šeit devai šodien spēlējām bez nekādām huņām. Čipa, nu. Viņš vienreiz, otrreiz, saka, bļēd, saka, nu, tas vecīgi, nu, davai, nu, viņš to vispār nepiepišos, mēs normāli spēlējam. Un kaut kā trešoreiz, atkal kaut kur, saka, bļēd, saka, un te man tur aizkāja, nu, tas ieli kaut kāds sašūvējuši. Jā. Tad es nācis vēl, saka, ielai trenim, palēd man spēlēt, palēd kādu minūtu palikas. Viņš nepalēda, bet es viņu ķēru pie tu vidū. Nē, vidū tur kaut ko, un tā, sorry. Es viņam, iedevu apakaļ, ka mēs spēlējām, es jau spēlēju, es gaidīju gadu, man liekas, vai nē, es vairākus gadus, nevis gadus, gaidīju trīs gadus, man liekas. Kamēr mēs spēlējām, man liekas, ka es spēlēju Fenerbahčī, un mēs spēlējām, viņš spēlēja jau Barcelonā, mēs spēlējām par Barcelonu, viņš bija Barcelonā. Un seriāls tā, viņa dabū bumbu, gāzi, un es vienkārši jau skrienu jau ar viņš tādu mājķistības lēc augstu. Bam! Viens. Nu tā, zin kā, nu, bet tur jau varēja, zin kā, tur, nu, varēja, es varēju tā, tur lēc, varēja šitā termi, zin kā, ar kulaku. Es vien kāds, pret ko tev bijis visnērtāk spēlēt? Nu tāds viens džeks, pret ko bija pļāvins, katru reizi bāc, pret šito džeku ir baigi grūti un nērti, varbūt tās kaut kāds. Nebija tāda rivala, ar ko tu zināji, ka spēlēsi, ka nu, tur varbūt... Jā, varbūt rivala rīskās tev bijis viss tāds vēlākās. Nu, pirmajā gadā Joe Blairs, jo viņš spēlēja Ulkarā, es spēlēju Efesā, viņš bija tāds liels, viņš jau bija, nu, jau ar šito te vēsturi, nu. Tad, protams, bija forši spēlēt par Richard Griffiths. Mm-hmm. No, pret cilvēku, nezinu, tās 25, 150 kilogramu, viņš spēlē, viņš gāja starp citu University of Wisconsin, pēc tam spēlē Milwaukee Bucks. Nu, bet būtībā, ja viņš tur pie grozas apakšu saņēma bumu, tie bija divi punkti. Tā bija ļoti vienkārši, viņš kā saka, kā es viņu redzēju, es gaidīju, ka viņš nāca jau pie 3 punktu līnijas, kā tika pāri. Es uzskrēju viņam uzreiz, un pisu uzreiz relkonu, vai nu vēderā, vai nu mugurā. Nu, no. Apsādināju pie soda līnijas, lamēr, kamēr viņš vēl man pastam bišķi, tad ir bišķi pār soda līnijai, vai, nu, kad viņš jau paņem to bumbu, tad viņš vairs nevar viņu. Bet kāpēc es par to gribēju runāt, par to bailīgumu? Mm. Es vēl te pasīju, tev pašam ir bail no kaut kā? Tev ir kāda fobija? Fobija? Jā, vai tev pašam ir bail no kaut kā? Vispār. Jo tu esi, man liekas, bijis tāds basketbolā, tāds ļoti intimidating, tāds biedējošs džeks, tāds liels, spēcīgs, un varbūt tas tev pašam arī no kaut kā varbūt tās bail. Nu, es nezinu, zin kā, kad bija sīks, tad bija bail, ka tev ķēdes atņēmis, kur tramajā stāvot, nu tā, un tad bija, tur jākaujās jāstāvās, jau tad bija bail, kad bija vienmēr es atbraucu uz Rīgu spēlēt basīt. Pēc, ka tev bija tā kā rokās kaut kas jau? Nu, jā, tur nāzes staigā, tur kaut kā, tur tā, tas staigā tāda vienkārši. Ja man jau vajadzēja braukt, zin kā, no, tur vienmēr vēlu vakarā, tur tramvajos, tur uz, apakaļ uz Jelgavu, tur vilcienā, bija tāds esi, tāds trenažieris, tāds, viņš tam viņam varēja tādu locīt. Bet viņš tā kā steigas bija, un tā es iemēju sapratu ieliks, viņas ielika tādā
polaka, nu, maisiņā, un tu sarelēji, un izstāsti, ka tu staigā rokās vienkārši ar kaut kādu, nu, tev, tipas posteris parasti salocīja. Nu, tā kā rolītas maisiņas sarelējas. Viss kā kāds tev zēja plasīt. Uzreiz pīsīs. Bija izmantots viņš. Protams. Jā, es tev cipatiem spēlētēm gribēju prasīt. Es domāju, jo nav, neesmu redzējis askovātas spēles, no tiem laikiem redzējis. Tev sanāca uzspēlēt pret, jo man likās, ka jums tāds varētu būt laba cīņa. Žalgiris leģenda, kur numurs ir Tanuka Bērts. Pret to sanāca? Jā, Tanuka, jā, jā. Tas, jā, ar viņu mēs arī hujārījāmies. Ar viņu bija forši. Ar viņu arī, ar Tanuka, pareizi, jā, ar viņu bija forši. Viņi tenos duelos, es pārsāk, man liekas, pēdējos sacīvās uzvarēt. Jo jums tur arī visu laiku dalījās rekords, ja tev bija tas punktu rekords, tad viņam, man liekas, tas gan vēl pat tavā jau laboja kaut ko tikko. Jā, jā. Nesan, jā. Jā, Lārkins, jā, laikam. Tad viņam vēl joprojām, man liekas, ir tas tur efektivitātes rekords, jo viņš arī meta ar labu pretstāti, jo viņš ar tur trīnīšu nemet. Es vienmēr iedomājos, ka jūs pret Tanuku varētu būt tāds ļoti labs. Jā, jā, tie, jā, ot Tanuka bija. Tanuka arī, jā. Viņā viens spēlētājs, kurš, labi, viņš Žalgiris bija diezgan ilgi, bet kad tagad brauc uz Kauņas arēnu, tad ir pie grieztiem viņa krēklis. Tas tā kā ir tāds leņģendārs. Īsumā, man likās, es nezināju, ka viņš ir tik vecāks. Viņam jau 52 gadi tagad ir, tad laikam, viņš īsumā jau Žalgiris, kad spēlē, viņam jau bija 37, 38 gadi, tas jau bija galīgi karjeras otra puse, bet tāds spēcīgs čalis bija. Nu jā, un ja mēs runājam par Feneru, vai tu vari pastāstīt, kā notika tā diskvalifikācija? Jo tu spēlējies Fenerā, tev bija diskābeles divu gadus. Jā. Un es vienkārši domāju, tajā brīdī, tieši, kad tu saņem to diskvalifikāciju, kas notika komandā? Kā tev pašam bija? Vai tu turpināji trenēties ar komandu? Vai tu uzreiz lido mājās? Jo es personīgi pats esmu vienreiz pats vilcis. Mēs bijām VF Čempionu līgā, un tā bija vienīgā reize, ka mūs pārbaudīja randomā. Tā bija pret Bambergu spēli, un viņi arī nolika tās lapiņas. Un tu jāvelk ir otrā komandā, man bija tās bļāviens, un tas gan ir, nu tā, zini, es jūtos pilnīgi sūdīgi, es negribētu tagad nevienu iegāst. Jā, un kādam izvilkt. Tad, es nezinu, toreiz jau dakteris izvilkt, tur nezināju. Bet tā kā, nē, nu jā, nu, man personīgi, es jūtu viņiem, es jau nezināju, jā. Tur bija lapiņas uz otru pusi, es valku Bambergai divus, ielieku vienkārši aploksnē, un man pēc spēles iedeva aploksnu menedžerim. Jā, un es izvalku ārā, un es saku, nu, tur Blums bija, un Frames laikam bija, bet nu, nekā nebija. Tas tā arī bija. Nē, bet tas arī randomā bija, nu, tā kā random izvilkt. Nu, kā, nu, tā, tieši tāpatā, visur jau vienāds tā procesa. Tas jau nomainījies, nav konspirācijas teorija kaut kā, jūs pret Reāli nespēlējāt? Nē, mēs spēlējām par citu, pret Grietu komandu. Grietu komandu. Grietu komandu mājās, jā. Pēc tam, kā, nu, pagāja jau ilgs laiks, es domāju, kad nekas nebūs. Jo, tu kā trenējies un spēlē. Divi mēneši pagāja. Nu kā, nu pēc tev jau, kamēr iedot to testu, parasti paiet nedēļa laiks, pēc nedēļas jau ir atbildes. A tad bija Ziemassvētka, un izrādās, ka Spāņu laboratorijā vienkārši tie testi holidays, jā, un pēc tam mēs spēlējām CSK, es tur trenēju, bija treniņš pirms spēles, atnāca menedžers, viņš tā, can't you understand what's happened, letter from CIBA, you've been tested positively for metabolites of cocaine, un es tā, fuck, what now, you know, suspended immediately, bet pēc tam es biju, jā, pēc tam es brāju, nu, pēc tam es biju vēl Istanbulā kādu mēnesi, kamēr es sapratu, nu, kas tur notiek, kas, bet neviens jau neko nesprat, tāpat kā notiek, kas var būt, kas nevar būt, nu, nebija bijis tāda. Tā kā par boksu mēs runājam, bet tā, ka tev diskvalificēja, tas bijis diviem gadiem, jā? Jā, no sākuma iedeva gadu un divus mēnešus, pēc tam vada pārsūdzēja. Un tad iedeva divus gadus, viņi teica, gads un divi mēneši esot par maz. Okay. Bet vispār FIBA, jā, FIBA, tā es būtu, ja man būtu tas, tad es būtu atgriezies spēlēt, es būtu pazaudējis tikai kaut kāds pāris mēnešus nākšās, no, jā, pussezonu, jā, bet tad viss. Tā, ka tev iedeva tos divus gadus, tas sanāk, ka 2007. līdz 2009. gads, tev bija kaut kādas domas, kad vispār neatgriezies? Jā, uzreiz tas viss, es domāju, es būšu pa heavyweight champion of the world. Kā tu izdomāji par boksu tieši? Boksu, es starp citu, kad gāju universitātē, iepazinos tādu čalu Richardu Stīlu, kas jūs varat ziniet, World Hall of Fame referī. Un viņš to, čipa, tu varētu anāk paboksēt. Tad es tur gāju pāris, es pie viņu patrenēties mājās, tur kaut ko zālē. Un tad viss vairāk ne. Un pēc tam mēs viņu sadraudzējāmies. Un Fenerbahčī pēc pirmā gada, jā. Pēc pirmā gada
es vasarā notrenēju, sākāl kaut kā sadikāmies un es gāju vienkārši pie viņa trenēties. A, pirms tu vēl biji diskvalificēts vasarā? Jā, tieši tad, ja vasarā gāju trenēties un es saku, pēc tev savu baigi, labi tev var lamāties, vai ne? Jā, jā, jūtas. Nā, okay. Jā, mēs neesam laivā, bet... Kas pastrādās? Jā, es saku, tev baigi labi sanāk un čipa davai, nu, trenēs, es saku, vecītas Eiropas top spēlētājs, come on, vai ne? Un neko. Un tagad iedaudu diskābēlis, jums saka, ej, boks vēl ir opcija, viņš saka, kas notiks, ja es dabūju diskābēlu, viņš saka, kā ir okay, da, vai varēs boksēt, zin kā, tā, nu, tā nebūs problēmas, nu? nu, nē, nu, zin kā, nu. Jā, bet kā bija tad, labi, tu aizdīji, cik cīņas tu paspēji tajā diskvalifikācijā, trīs? Pie četras. Četras varbūt, jā. Piecas, man liekas. Un pat diezgan labi bija uzvaras. Jā. Kas bija tas, kas tomēr atvilka atpakaļ uz to basketbolu? Tā kā sailgojies? Vai? Nē, tas, kad es kamēr Las Vegasā trenējos un tie džeki, ar kuriem es sparingoju, kas jau, nu, un kad es gāju pēc tam kaut kur tur ārā ietusē, teiksim tā, tad viņi parasti bija, nu, parasti visi tie fighteri bija striptīs klubos apsarg, bouncer, tur vēl, tur, nu, mm-hmm. tā. Tad es tā padomāju, beidzās diskvalifikācijas, atkal var saņemt tik daudz naudu, ja es netieku boksā strādāt par apsaigni. Tad strādāšu par apsaigni, es tā fuck that. Nu jā, tīri tāds biznes lēmums. Negribētu izskāt, jā, tas bija, jā, un ne, es, tur man beidzās attiecības pirmās, un es tā, es just wanted to get the fuck out of Vegas. Mm-hmm. Bet tev jau bija galdā jau piedāvājums tajā brīdī, tu vēl boksēji, un tev jau bija piedāvājums no basketbola jau kaut kādu? Tā nē, vienkārši. Nu, Bet nebija tā, ka tajā diskvalifikācijas laikā zvanīja un teica, "Eu, klausies, tev tad beigsies diskvalifikācija, ja kas mēs tev, tur, kur šis klubs tev gaidam, pēc tam basīšu, nu tur." Nu neviens beig, ne, ne, tā nebija. Neviem. Ja varbūt arī jau nedrīkst pēc noteikuma, bet mēs par atgriešanos, ne? Jā, daudz nezinu šito, bet es gribēju vēlreiz Ozīris noreklamēt. Jā, mēs ierakstam šajās brīnišķīgajās telpās Ozīrisā, bet mums ir viena lieta, ko ļoti daudzi Kāpēc tas skatītāji, vispār vien podcastā? Nezinu. Es, jā, jā. Ir šī te bilde. Jā. Atgriešanās tev bija. Jā. Ja daudz domā, ka tas bija ASK, kurš pirmoreiz atgriezies, tad nē, šis ir vēl pirms ASK. Vai tu vari pastāstīt, kas ir šajā bildē redzams? Tā bija viena spēle. Jā, es esmu spēlējis UEF Kreklā vienu spēli. Treneris bija Valdis Valteris. Tas ir vispār baigi zīmīgi. Tas ir Valdis kā treneris UEFā un es. Un es kā spēlētājs, man liekas, man bija vispār diskvalifikācija bija beigusies. Man liekas, nevajag. Ka tur toreiz bija kaut kāds tas kāds, kad varbūt pat, nu, kad arī VF varēja, kad īsnībā laikam, kad tu vēl nevarēji. Nē, nebija beigusies, bet jā. Tā it kā jau nav oficiāla spēle. Nebija beigusies, un tā nebija oficiāla spēle, tāpēc es varēju iziet viņā, jā. Pret ko bija, neatceries? Nu, izstāsts pēc Valmiera, izstāsts pēc zāles. Man liekas, pēc Valmiera, Valmiera, jā, jā, tā, ne, tā spēle bija Valmierā, jā, tā bija pret Valmieru. Mm. Tā kā jā, tāpēc VF podcasts, mums ir mērķi cilvēki, ir dažreiz komentāros prasīt, o, ko tu šim cilvēkam sakrīm ar VF lūdzu? Jā, tā bija pirmā īstībā, jā, tā bija atgriežt, jā, tieši atgriešanās, jā, mm. Bet ar par tādu nopietnu atgriešanos, tu ātri biji atpakaļ tādā labā basketbola formā, jo es arī gatavoties šajai intervijai. Tu nospēlēji ASK Rīgas sastāvā to kaut kādu promo VTB pirms turnīru, visāds. Jā. Un YouTube ir pieejama spēle pret CSK, kas tajā brīdī ir, var nostīties visu spēli pa ceturdaļām. Un tur neizstījās, ka tu divus gadus nespēlēsi basīt. Tur izstījās, ka visi kārtībā jūs vēl turklāt ļoti zolīti pret CSK arī spēlējāt. Tur beigās zaudējums, bet nu, ne tā, ka tur, jo tur sākumā komentētāji teica, nu, ka tad CSK būs viegli, jo mēs esam Eiropas top klubu un te ir kaut kāda Rīgas klubs un jūs toreiz. Un kā tev bija tik viegli tā atgriešanās? Jo nu, tu uzreiz sāk spēlēt, it kā nekas nebūtu bijuši divi gadi. Vai pašam tomēr bija sajūta, ka nav vairs tas, kā bija pirms tam? Nu, cilvēki jau nezina, daudz nezina to faktu, kad es atbraucu atpakaļ uz Latviju, kad es sāku trenēties. Es gāju pie trenera Višņēvica. Trenera Višņēvica trenēties ar meitenēm. Es skraidīju, lēkāju pēc visu viņu vecajām metodēm, darīju visu, kā vajag. Kā vēl jau prāk saldu meitenes? Nu, kā, nu, jā, viņš nu, nu, trenējos ar meitenēm. Viņš trenējos tā, ka tur nu, iesildīšanās kaut kādas vingrinājumas. Tur vienkārši, lai tur... paskraidīt, okay. sajust, kā ir spēlēt, nu kā, tad tur viņi kaut kādiem džekiem, kas tur vēl nāca toreiz, nu turībā. Jā, nu viss, katru dienu es gāju trenēties pie viņa tipu uz individuāliem,
katru dienu gāju svaru zāles, divreiz dienā trenējos, kad, nu, nu, es ieliku apakaļ tikpat daudz darbu, un tāpēc man jau bija, nu, man bija diezgan viegli. Es, es jūtos, jo fiziskā kondīcija man vispār bija kosmos, es pieredzu no boksa, un no boksa tomēr parādījās roku, acu koordinācija labāk, ātrāk. Nu, pieņemsim, kādreiz atceros pirms boksa, tu zini, kā tu liec kaut ko plauktā, kaut kas krīt plauktā, tu mēģini noķert labo roku, tu noķer, nenoķer. Apēc boksa bija tā, tu pieredzi, zini, kā tu ņemsi ko plauktā, labo nenoķer, hop, tu noķer kreiso pēc tā, vai ne? Nu. Tas jau gan basītim. Jā, jā. Tad rekord, tad ir interesanti, kad sanāk, kad, ja Raulis pirms tam uzdāja jautājumu, vai kaut kas no basīša, kad īstenībā tā otrā virzienā pat ir izdevīgāk. Nu, kad, ja no basīša boksam netik ļoti kaut kas, tad otrā ziņā tas atkal iedāk kaut kādā to koordinācija. Nu, jā, tā fizūka, kustība, ātrums, tas jau ir tur citādāk, zin kā. Bet plāns bija spēlēt aiz kā? Tajā brīdī, nu, kad jau bija līdz aiz kā. Bet aiz kā bankrotēja tieši tajā brīdī? Es biju sarunājis spēlēt aiz kā, jā. Ja pareizi, tas bija tas, tā bija tas gads, kas arī tad viņi beidzās, jā. Jā. Bet bija labi, nu tā komanda bija laba komanda tajā laikā. Viņa varēja Ziedu laiku jau bija Latvijas basketbolā tajā brīdī. Barons, ASK, Ventspils. Jā, Vefs bija parādījies. Vefs bija maziņš, bet Nu, bet tik un tā Rīgā bija trīs komandas. Nē, nu protams, profesionāls, ka tagad ir pusotra. Nu tā, LU, nu, nav profesionāla komanda. Tāda lai. No tā laika, kas ir pēc no klubu karjeras pēc šī te diskvalifikācijas, kur no tiem klubiem, kas tev, nu, tomēr tāds, ko tu uzskati par vislabāko nogriezi, ne, pēc tam, pēc tās diskvalifikācijas. Bet tur bija gan Turcija, gan Eņisei bija. Gan... Es lasīju, ka tu biji Lukoilā, un Lukoilā aizgāja prom, bija pateic, ka tur ir sudiks līmenis Bulgārijā esat. Nu, tur bija pizdzēs. Tur arī dzīvošana. Tur. Es esmu, tu esi bijis Bulgārijā. Es esmu bijis Bulgārijā, Sofijā, vasarā, vēl tam centrā. Dzīvošana tur bija subrīga. Jā, mēs spēlējām, mēs dzīvojām nevis Sofijā. Mēs dzīvojām kaut kāds 50 km ārpus Sofijas, jo tā tam komandas šefam, kas bija tādī Lukoil šefs uz Latvijām, jā. Viņam tur bija uztaisīta 5 zvaigžņu viesnīca, tur ar fancy restorāniem, ar spā, ar basēnu, ar golfa laukumu. Jaunas pilnīgi mājas, kur mēs dzīvojām, tur, no, tādā ziņā viss bija čotka, bet nu, dažas tās komandas, kur tu aizbrauc spēlēt, un dažām tām zālēm, tas līmenis, tā tiesāšana. Tā Bulgārija šeit bija tieši, un mani gribēja tas prezidents, mani gribēja komandas prezidents, jo es tur arī spēlēju reālā, pret viņiem arī kaut kādus 40 vai 39 punktus tur iemet, nu, viņiem arī bija tas... Un tad vēl viņiem bija tas vēl viens tāds Priest Lotterdale. Es atceru, ka arī tāds 20, es pret viņu iemetu tos 40, nu 30, 9 punktus. Tur, jā, jo tas Lotterdale tur arī Bulgārijā bija tā kā... Zvaigznes? Nu, viņš tur, pēc tam, kad es atbraucu, viņš arī spēlēja. Jā. Bet jā, un tur kaut kā, nu, tur spēlēja, es reāli, mēs nevienu spēli nezaudējām. Bulgārijas līgā mēs tieši arī spēlējām, varbūt vienu mēs bijām zaudējuši tādī. FIBA vai kur, nu, bet arī viņš tur kaut kāds spēlē, nu, viņam bija kaut kāds komplekss, tā, zin, kā Kambala atbrauks, ķipa tur, nu, tur, visiem bija tāds priekšs, ka ķipa būs baigi grūtam, kā treneri, bet kā treneri, kā uz laukumu jau maniem nebija grūti treneriem, bet viņi tā, zin, man bija tas tēls tāds, zin, kā viņi domā, kad atbrauks tur paļci vēram tā tālāk, nu. Jā, bet īsmēr interesanti atcerēties, ka, jā, ja tu spēlē Madrids laikos vai kad pret akadēmiku, jā, kādreiz skatītājiem Bulgāra klubs bija, Eirolīgas klubs kādreiz. Nu, vēl, tas ir interesanti īsmēr, tagad tā. Bet zini, un pēc tam es aizbraucu uzreiz spēlēt, man paņēma spēlēt Alijā Pētkim. Jā, gadā, Turcija. Turcija, un tādī Alijā Pētkim, es biju otrais, mēs cīnījāmies ar Michael Wright pa pirmo otro vietu, kurš būs rezultīvākais līgā. Jā, viņi tur bija viena no pēdējām vietām, bet man paņēma un es uzreiz gāju apakaļ un tur močīju. Pēc tam tev vairāk gadu Turcijā. Jā. Turk Telekoms arī bija? Jā, pēc tam uzreiz Turk Telekoms, jā. Un... Nu, kas jau ir arī tāds augstāk klubs. Nu, Turk Telekomā bija tas NBA lakauts. Turk Telekomā mums bija Mehmeta Kurs, vai ne? Bešiktašam bija šitas... Iversons. Iversons un Derons Williams bija, jā. Derons Williams gan nospēlēja normāli pilnu sezonu, Iversons gan tur atbrauc kaut kāds trīs spēles. Nē, nu, pilnu sezonu nenospēlēja. Nu, to lockout. Jā. Iversons gan tur trīs spēles. Man liekas, Iversons tur viņu sagaidīja kā dievu. Man liekas, viņš domāja, ka viņš tur arī
nu, puskājā varēs visu izdarīt un tur tā galīgi. Es domāju, tāda runa ir tāda, kad viņš aizbrauc spēlēt, tāpēc, kad viņam bija kontrakts ar tur Rībaku vai ko, kamēr viņš spēlē, tamēr viņam tur katru gadu maksā beigos miljonus. Ja viņš pēc 50 gados vēl bija nē, tikko viņam bija tas gads, kaut kādos 4 gados, 20 miljonus viņam izmaksāja tagad, jo tas Rībaku priekšnieks zināja, ka Iversons tur varētu patērēt naudu vairāk, un tad viņš parūpējās par Allen Iversonu, kad daļu no Rībaku līguma viņš dabūja tikai kaut kad pagājušajā gadā, aizpagājušajā gadā. Viņš bija nobankrutējis, un tad pēkšņi viņš atkal bija viskārtībā. Jācer, ka viņš nenobankrutējis vēlreiz, kas var gadīties, man liekas. Es gribu uzdot laikam to jautājumu, ko mēs uzdodam visiem izlašniekiem, gan no sieviešu izlases, gan no vīriešu izlases par to pieci. Bet zini, ko es tikko paizdomājos? Varbūt viņam nemaz nav tā nauda, jo Amerikā vēl ir tā, pieņemsim. Ja viņam ir kontrakts, kad viņam būs tanī 44 gados ir 20 līmeki, varbūt jau kāds viņam aizdev arī pret to. Jā, pilnīgi. Uznāk, tā kā varbūt viņš arī nedabūjas. Lai gan es tagad paskatos, jo viņš pēc tam bija pilnīgi bankrotējis, es tagad pasakoju līdzi, jo mistās, ka viņam tur tā, ka, nu, visi kārtībā dzīvē, kaut kas viņam ir. Bet labi, Iversons, man liekas, tu esi tāds zvaigznes, ka viņš jebkurā brīdī var kaut kā izdomāt, kā nopelnīt naudu ar kaut kādu savu parādīšanos. Vai, nu, viņš jau vēl projām ir influence. Bet jā, tas, ko es gribēju pajautāt, mēs visiem, kas mums ir Latvijas izlasē spēlējuši, tu arī esi spēlējis, tu esi spēlējis arī. Starp citu, protams, kā jums jājautā arī tev, 8 vai 9 punkti, jūs zinājāt paši laukumā, cik jums vajag punktu starpību tajā 9. čempionātā? Mēs skaidri zinājām. Bet jūs zinājāt to pareizo vai jūs zinājāt to nepareizo? Mēs zinājām to pareizo. Tā kā nevajag vaino punktus, nu, tu vienkārši gadījās. Man liekas, treneris nolikojās tur. Ar kaut kādām tur bija kaut kādām nomainīt? Es tur citu skatījos to spēli. Tikko, man, no, es, beigās, es zinu, kā... Jūs jau 5 piezīņus savācāt daudz. Un, nē, es biju uz laukumu, man nomainīja, par ko nomainīja. Labi, kāda starpība. Man nomainīja tas, kas uzgāja nomet vienu vai divas sodu metienas garām, uztaisīja vēl sodu plus viens trīnītiem vai kaut kādu. Un treners tajā laikā bija tas... Kemzūra, jā. Jā, tā kā šogad bija laikam veiksmīgāks ārzem treners Latvijā ir nekā Kemzūram gāja. Šobrīd jā, Latvijas izlasē, jā. Bet jā, jautājums par izlasi. Mēs visiem jautājam, es tev uzjautāšu nosaukt 2 piecinieks. Viens top piecinieks, tu var iekļaut sev, var neiekļaut visu laiku Latvijas izlases spēlētāji, ar kuriem tu gribētu vai nu redzēt top piecinieku, vai pamet piecinieku, vai kopā spēlēt. Un tad vēl top piecinieks ar visiem spēlētājiem, ar kuriem tu esi karjerā, jebkur kopā spēlējis. Nē, labi, Latvijas izlasē, come on, centra spēlētājs jau tā padām skaties kloki, kā gribies viens no... Jā. No močinākiem. Tagad es, protams, ka es liktu sevi. Nē, tas ir normāli pārsā visi jālaiks. Bet zin kā, ko tagad? Nu, 2001. Gada izlasi vienkārši sūdīja. Nē, nu labi, es būtu debili tie, ka tu negribētu ņemt tur Porziņu. Nē, bet ar tiem, ar kuriem tu esi spēlējis. Kuriem es esi spēlējis, tas jau īzī. Tur ar tiem arī, kurus spēlē, ar tiem arī spēlē. Tad tas ir ar 2001. Gada būtībā. Nu, droši vien, jā. Tur ir, kas tur sanāk bija Miglnieks? Trojas Oslers. Nē, Trojas Oslers bija citā čempionātā. Viņš bija trešā. Es esmu spēlējis ar mojas. Trojas Osler arī kaut ko. Parādījies. Bet labi, nu izlasta tiem, kuri spēlē, tad mēs atceramies tiem, kas nezin, 2001. Gada čempionāts, var diezgan daudz spēles arī YouTube atrast. Un tad, kas ir tādi, nezin, tāds piecinieks no visas karjeras, no klubiem, amerikāņi, horvāti, serbi, ar ko tu gribētu tādu, ja viss ir praimā, uztaisīt tādu all-star piecinieku, ar ko mēsties cīņā par Eirolīgas čempionu titulu? Nu, pilnīgi nesagodojies atnācis, jo es neatsvaros, ko es spēlēju. Nu, kaut ko jau atcerēju. Šodien jau diezgan daudz uzvārts nosauc. Nu, noteikti tas saspēlnieks, jā? No FS. Zini, es paņemtu spēlēju saspēles spēlētāju. Saspēlnieku tonī laikā es 100 punktu ņemtu Raimonds. Raimonds Miglnieks? 100 punktu. Jo Marks Brauns jau nebija saspēlnieks. Jā, viņš spēlēja otru un trešo. Mhm. Tā hren viņi zina. Nē, man arī tur ar Latvijas kā, nē, nu, lai, nu, labi, es spēlēju ar Memedu Kuru kopā. Jā. Nu, ar Memedu. Un arī, jā. Nu, tas Marcus Browns nebija sūdīs. Nē, viņš jau liet kā otrēs, piemēram, Miglnieks, Marcus Browns, un kurs tu? Alfonso Ford tāds bija, kas ir Eirolīgas rekordu, toreiz to nevis. Pēc arī, man liekas, pakanāts krakls. Nu, karāči, ir ar ko izādāt. Hren viņi zina, kā, Fords, es spēlēju, nu, Un tad es tev vēl vienu jautājumu par basu, tev vēl būs no VFN jautājums. Jā. Es gribēju paprasīt jautājumu, kā tev liekas, tu jau šodien intervijā pieminēji, ka
nu, tagad vairs basketbolā nav tāda izteikta centra, kā tajos laikos, ka jūs tur tik daudz, tur tu bērts un vēl visi. Labs, tāp citu jums ir tagad spēlējis pēdējās spēles. Grups? Jā. Jā, tas ir. Viņš spēlē diezgan klasiski. Starp citu. Jā. Skaties, Basīt, tagad vēl projām. Basīt, skaties, sako līdz cik Latvijas basketbolam. Cik uz VF sanāk? Tikai bērams arī skatās. Tad ir jautājums, kā tev liekas, vai būs basīti arī, tā kā, zini kā, viss runā, kad modē, viss mūzikā, viss ir tā kā apļveida, kad... Vai tev liekas, ka basīti arī būs tā, ka nu, tagad visi metos trīniši, un kad aizsardzības sāks aizvien vairāk pielāgoties, kā, piemēram, sek trīnīt, un ka kaut kad pēc 10 gadiem mēs atkal vairāk runāsim, kad atgriezīsies, kad vajag to centra spēlētāju, kurš postē. Un, nu, kad, kā tev liekas, būs atkal tā renesance tāda tipa spēlētājiem, kā tu, vai tev liekas, ka tomēr šis trīnīšu dominējošais bezpozīcija basketbols arī, kā ir tā, arī ies uz priekšu? Es pat nedomāju, es varu paskatbolu tādā līmenī. Tādā līmenī. Es gribētu lēdīt šās. Nē, nu, hren viņš zina, hren viņš zina. Nu, zinu, interesantāk jau, zin kā, interesantāk, ka bija tādi, tad bija vairāk tādi, nu, rivalry, zin kā. Nu jā, tas, ko tu stāsti. Pēc centru tur, zin kā, tas pret to, tagad viss tur, kaut kā tur. Nu jā, man arī tieši liekas, ka tas, ko tu stāsti, tagad es jau mazāk, ka 3 gadus gaidīju. Kad būs jāspēlē. Nu, bet... tevi centri, tu par tas ir tavējais, tas ir, un jūs esiet tavi krūti centri, un cilvēki nāk uz spēli, viņi tieši gaida, kad jūs spēlēsiet. Mm-hmm. Tagad kurš tam negaida, kaut kā tas nav tas match-up, mm-hmm. saproti? Jo viss spēlēs. Nu, tas nevar uztaisīt tādu hype, nu. Jā. Man arī kaut kā patīk, ka tie duēļi. Protams, es saprotu, ka 3 punkti vairāk par 2, bet, nu. Kādreiz... Saspēles vadītāji pieņemsim 2 kaut kādas viens pret otru, tu vai un otru. Un viņi tur visu spēli viens otru tur presē pie pilnu laukumu, zin kā tur, no. Jā, man liekas, tas bija interesanti. Nu jā, karjeras esam izrunājuši. Tādā karjeras nobeigumā tu kaut ko mainītu tagad, nu, ja tev būtu iespēja karjerā, tas būtu kaut ko darīs citādāk? Zini, man šitie jautājumi retrospektā. Zini, ko nozīmē būtu mainīt, kāda jēgna tāpēc būtu mainījis, tu jau nekad nezini, kā būs. Tu domā, ka tādī momentā ir tas tavs lēmums, un to viņi pieņem. Nu, man vairs nav karjera, ja tagad man, ja man vēl būtu pēkšņi palikt 10 gadus jaunāks, tad arī domāt, ko maini, ko tu tur maini. Bet kā ir tagad pēc karjeras, bet tagad tev dzīve ir diezgan Latvijā, nu es nezinu, cik to var Latvijā saukt par biznesu, bet show biznesā. Kā ir grūti, ja kādreiz tu tomēr biji pieredze, kad tevi skatās un tu kaut kā izpaudies, tu spēlē basketbolu, nezinu, nebija tik daudz, nezinu, jārunā, jāsniedz intervijas, kā ir tagad, piemēram, pārējot uz gan tiem realitāti, šoviem uz visu, nebija grūti pārslēgties, ka nevis tavs darbības, bet tas, ko tu stāsti, un tas ir tas, ar ko tevi, nu, kā tev pievērš uzmanību, vai tev arī tās lietas, ko tu salīdzinuši dabīji? Tā es nezinu, man visu laiku bija kaut kādā uzmanības centrā, mums jau visu laiku tāpat bija kameras apkārt, visu laiku tāpat bija kaut kas jādara, tā kā tas, tā kamera man tiešām... Netraucē? Pilnīgi izies un vispār nedomāju par kamerām, man ir pilnīgi. Un man arī tas, zin kā, man tie visi komentāri, visi, ko cilvēki saka, tāds slavens teiciens, varbūt jūs esat dzirdējis mani, es jau saku, tic vai ne, bet man ir poho. Šis ir laiks, un tāpēc... Jā. Ja es runāju par teicieniem, tu dzeju vēl raksti? Šādi tad, kaut ko. Bet man nav neviens tagad jauns, ko atcerēties. Un, ja tu raksti dzeju, kas ir tas, ko tu literatūrā lasi, vai varbūt tev kaut mīļākie rakstnieki? Tagad es lasu pēdējo Pučas grāmatu par Aini. Jā, tikko izlasīju. Jā. Tu izlasīji viņu? Man viņai ir... Jālas. Jā, tas wow. Ir notiek, jā. Jālas. Tad, ja tev patīk par Puču, tad es tev iesaku, ka Arno Junzem ir par Edvardu Veidenbaumu grāmatu arī. Nu, kas ir kā romāns, kas vienkārši tur arī interesants stāsts, jo Veidenbaums ir čāls, kurš ir izcils latviešu literāts, bet kurš dzīvi nodzīvoja, nevienam nezinot, nomira, un tad pēc tam atrada viņa tos visi tikai dzēja, kas ir tāds interesants stāsts. Bet tātad, VF komandas jautājumi? Jā. Mums ir rubrika, kur kāds no VF spēlētājiem vai... Viņš saucās jautājums no komandas. Jā. Tagad jautājums no VF Rīga komandas tev. Tev jānosauc viens visu laiku labākais basketbolists un viens visu laiku labākais boksers. Un kāpēc?
No kurienes? Vispār, tāvs, all time, kas ir labākais? Nu, tā kā tāpēc, ka cilvēki bieži vien diskutē, kas ir labāks, Kolbijs, Michaels. Boksā tas varbūt pound for pound, tas varbūt lightweight. Jā, vienalga, pēc saviem uzskatējiem, labākais boksers, labākais basketbols. No, mēs esam no tās paudzes Jordans un no boksā, nu, nezinu, laikam jau Muhammeds Ali. Nu jā, tas Nu jā, bet ko, nu tur nav, šajā atbildē nav ko piesaukt. Arī, ja Lebrons tagad pārstīs Abdul Jabbar rekordu punktos, tāpatās Michaels. Nu, bet, ka, nu, es saku, es jau šo agrāk teicu, es uzskatu, ka izcilākiem spēlētājiem ir jābūt pat dekādēm. Ir jābūt 80. Gadu labāk. Cits laiks, jā. Cits basketbols, cits. Jā. Nu, man liekas, tagad daudz vieglāk būtu iemest Jordanam 100 punktus. Vai tā toreiz čem? Nu? Zikā, es klausījos vienu rādību, zikā, Kreipāns pateica, tagad bija diskusija par futbolistiem, vai tā kā Messi ir labāks par tiem, kas tur 60. Gados spēlēja, tad futbols bija. Kreipāns pateica, nu pagaidi, nu 50. Gadu mašīnas, ja, kuras ražoja, kas tajos laikos bija labākās, viņas tagad vairs nav labākās, bet tās ir retro mašīnas, viņām cenas ir tādas pašas kā tām labākajām, tā kā viņas ir savu laiku labākās. Ā, ev, jā, starp un pie tā var, arī paliek. Pareizi, jā. Man liekas, tāds Kreipānam ļoti labs salīdzinājums sanāc. Nu? Visu laiku labākais basketbols un boksers. Cita grūti atrast. Bet labi, mēs varam nobeigumās tā, lai tas beigais fakts. Pasaulē vispār ir bijuši ļoti maz, kas ir bijuši cilvēki, kas ir bijuši profesionāls boksers un profesionāls basketbols. Vienā momentā, man liekas, es biju vienīgais profesionālais basketbols, kas bijis un boksers, kas nekad nebija zaudējis. Topā, jā, pasaulē vispār, saprotiet? Tu esi redzējis, atceries, NBA bija tāds mazs dunkers, Nate Robinsons. Jā. Tu zini, ka viņš nesen debitēja boksā, man liekas, par to vienu no tiem youtuberiem. Viņu izslēdza. Viņu izslēdza kaut kādā 18. sekundē, viņu izslēdza. Tas nebija Jake Pauls. Jake Pauls, tas youtubers, nu, kur tur tas tur viens no tiem. Un to Nate Robinsons, viņš tur tā bija, tur, es skatījos to cīņu, bija tāds garš video, kā viņš ir gatavojies te cīņā, kā viņš ir atdevies boksam, un tad ir 18. sekundu, viņš tādā zaldātiņā vienkārši ir zemē. Un vispār interesanti, mērķis kaut kāds nākotnē, ir kaut kāds plānot kaut kādu cīņu, vai boks tas viss jau pat nebūs? Cīņu ar sevīm. Cīņu ar ēnu. Dzīves cīņa, tā kā viņš ir. Jā. Ok. Tad jau uz šīs nocer arī nobeidzam. Nobeidzam. Jā, jā. Paldies, ka skatījāties. Paldies visiem, kas skatījās. Jā, tiekamies nākamajā Vefrīka podcastā. Droši izsakiet savus komentārus. Un jā, paldies. Tas paldies, bija Kaspars Kambala. Paldies. Visu labu. Visu labu.